Esiet visi sveicināti šajā skaistajā pavasara laikā, kad visi plaukst un zied un tik strauji dienu no dienas mainās. Un es ceru, ka arī mūsu dzīve līdz ar pavasari iet uz gaišo un saulaino pusi. Mums ar sieviņu ir 9 mazbērni un 6 ir puikas, jeb mazdēli, vecumā līdz 8 gadiem. Un es esmu ievērojis, ka mazdēliem ļoti patīk dažādas aktivitātes, un viena no tādām ir rāpties kokos. Un, protams, nu, mammas vai vecmammas tur drusku piebremzē to aktivitāti, bet nu, mums atkal vīriem liekas, ka nu, kur tev vēl labākā apgūt kaut kādu drosmu un jaunas iespējas, kā rāpties kokā. Bet ir bijuši gadījumi, ka mazie, nu tur gan Markus, gan Lūkas, jeb Lūciņš, kā mēs viņu saucam, kam ir 3-4 gadi, uzrāpjās kokā tik augstu, ka paši vairs nevar tikt lejā. Un tad ir liels bļāviens, nu, lai kāds palīdz nokāpt. Vienreiz pat bija tā, ka nu, mums ir koka žogs no dēļiem, un ka kāds bija uzrāpies uz koka žogu un tā kā lecis lejā, bet vēja kaistierās aiz dēlēm un tā kā palika arī karājoties. Un es šajā reizē gribu runāt par uzkāpšanu kokā. Un Bībelē ir kāds stāsts evaņģēlijos par kādu vīru, kas bija nodokļu iekasētājs vārdā Caķejs. Un es nolasīšu tikai vienu pantu no Lūkas evaņģēlija no 19. Nodaļas. Un lūk, tur bija kāds cilvēks vārdā Caķejs. Tas bija virsmuitnieks, bagāts vīrs. Viņš gribēja Jēzu redzēt, kāds viņš esot, bet nevarēja ļaužu dēļ, jo bija mas no auguma. Tad viņš aizskrējis priekšā kādu gabalu, uzkāpa vīģis kokā, lai Jēzu varētu redzēt, jo viņam tur bija jāiet garām. Āmen. Tas ir Dieva vārds. Un tātad vispirms, ko mēs varam šeit mācīties no šīs stāsta, ka es gribu redzēt. Caķejs, kas bija bagāts vīrs, bet ļoti ienīsts savā tautā, jo viņš sadarbojas ar okupācijas varu, ar Romas varu. Viņš iegādājās, nu, kādu zinām, apgabalu, par kuru Roma bija noteikusi zinām nodokļu summu. To viņš samaksāja Romai un tad savukārt šos nodokļus iekasēja no saviem tautiešiem. Un, protams, nu, ko iekasēja vairāk, tas palika viņam. Un tad viņu neieredzēja tautieši tāpēc, ka viņš sadarbojas ar okupācijas varu un tāpēc, ka viņš negodīgi, ļaunprātīgi izmantoja savas tiesības un savus tautiešus, nu varētu teikt, aplaupīja. Bet šim cilvēkam, kaut arī viņš bija ļoti bagāts, pienāk dzīvē situācija, kad viņš kaut ko grib mainīt. Un viņš padzird, ka pilsētā iet cauri Jēzus iet ceļā uz Jeruzālem, un viņš, kā mēs lasījām evaņģēlijā, grib Jēzu redzēt. Un arī mūsu dzīvē sāks kādas izmaiņas, kad mēs gribam kaut ko jaunu redzēt, kaut ko jaunu uzzināt, kaut ko jaunu apgūt un iemantot. Un viņš bija no maza auguma, un tā kā cilvēki daudz bija ceļa malā, viņš nevarēja Jēzu redzēt, un tad viņš izdomā, nu, viņš paskries kādu gabalu uz priekšu un uzkāps kokā, un tad no koka varēs redzēt, kā Jēzus iet garām. Tātad tas pirmais aicinājums ir, es gribu redzēt Jēzu. Un otrais aicinājums ir, es gribu ciemoties. Es gribu pavadīt laiku kopā. Un mēs redzam, ka viņš uzkāpa kokā, droši vien ne jau viegli, jo cilvēki pamanīja, ka viņš steidzās un grib kaut kur izspraukties un ieraudzījuši, ka tas ir tas nīstais virsmuitnieks, droši vien kavēja šo cilvēku un varbūt pat ar dažādām replikām un izsmēja viņu. Un tomēr viņš neatlaidīgi sasniedz savu mērķi un uzkāpa kokā. Un Jēzus iet garām un apstājas. Un Jēzus saka, kāp zemē, es šodien iešu tavā namā. Es gribu ciemoties, es gribu būt kopā ar tevi. Un, protams, Jēzu un mācekļi un kāds cits cilvēks saka, tu varbūt nezinu, bet šis ir vissliktākais cilvēks. Šis ir blēdis, šis ir oligarks, šis ir korumpants, pie šī gan nevajag iet ciemos. Bet Jēzus nemaina savu nodomu un arī vakarā
ierodas pie Caķeja, un viņš ir uztaisījis lielu mielastu svinības. Un no šīs sastapšanās ar Kristu Caķejs pilnīgi izmainās. Un viņš saka, to, ko es esmu apkrāpis, trīskārt es gribu atdot. Un tie cilvēki, kas bija apkrāpti, varēja būt vislaimīgākie, jo tie trīs reizes vairāk saņēma apakaļ. Un tie, kas godīgi samaksāja, nu tie varēja priecāties par to, ka viņiem vairāk neprasīja. Un tad viņš saka, un nabagiem es pusi savu mānes izdalīšu nabagiem. Tik radikāli pārmaiņoši šī cilvēka. Un tad mēs redzam, ka faktiski tas trešais moments, ko šis stāsts, tad es gribu redzēt, es gribu ciemoties un es gribu dot, es gribu ziedot, es gribu kalpot, es gribu būt derīgs citiem cilvēkiem. Un mēs jau vēlāk redzam, ka šis Caķejs, kura otru vārds ir Matejs, vēlāk kļūst par Jēzus mācekli, un mēs joprojām pēc 2000 gadiem lasam Mateja evaņģēliju. Un ja Jēzus nebūtu parādījis žēlstību, ja Jēzus nebūtu arī tādam cilvēkam, kur visu nicināja, nebūtu pie viņa apstājies un aicinājis pavadīt laiku kopā ar viņu, pasauli būtu citādāk. Un mūsu dzīvē izmaiņas, labas izmaiņas sāks tikai tad, kad mēs esam gatavi kaut ko ziedot un upurēt. Un arī Kristus, kā jau sacīja, bija ceļā uz Jeruzālēm, lai uzkāptu krustkokā, lai sevi upurētu par mums, par mūsu grēkiem, par mūsu pagātni un darīt par saviem bērniem. Un tāpēc, lai Dievs palīdz, ka mēs spējam redzēt, mēs spējam kādus cilvēkus uzņemt un vēl vairāk mēs spējam dot. Lai Dievs mums palīdz uz to. Āmen.